Sievas. Es gribētu būt mākonis, bet esmu bruģis. Un gribētu, lai viņa pirksti mani glāsta, bet esmu bērnu ķekariem tik nopakota, ka netiek klāt pat vējš. Un sargāju es viņus ar savām šivas rokām, no augstuma, no bāda, nievām, no vientulības mokām. Es eju smagnēju caur pilsētu šo viena, no manis sulas plūst un padara ikvienu grūtu. Un bērni dīgs no bruģa akmeņiem, no sievu alku pilnām, sauksim tās par sirdīm. Un dzirdiet jūs, kas plāno padarīt šos akmeņus par savu piļu mūriem, par lielgabalu lodēm. Es esmu zieds un lilija, un padusē es nesu pazušanu, to smaržu, kuru pazīst vien tu. Un kādā dienā, kad jau sen mēs nezināsim it neko, tu satrūksies uz ielas galvenās, jo visi pasauli būs manās mažās aplaukusi. Tā tevi vajās atriebīgās sievas nodomā, un visur redzēsi iet viņa smagā barža, bet krūtis tūjas, maiga pieskāriena satrūkušās stirnas, joprojām vārdā nenosauktām maigumā. Tā iepeld, ūdens viņas gurnus apskalo un papleš, maigā ielpā. Tu esi jauna pilsēta. Tu dāvā mums to aizmiršanos, ko nedāvā pat vīns. Bet sieviete uz otru krastu nes virs galvas savu bērnu ordu. Un viņas kailums pieder tikai viņai, tie viņas ūdeņi un viņas vara, kas atplaukst kājastarpē no tā, kā visi sapulcējušies uz tilti skatīties. Kā gan tiks galā šī kailā sieva? Un kā tiks galā tā, kurai nav bērnu, nav naudas, vien viņas melodija? Un tā, kas atgriezusies ir no tumšas istabas, kur kalpoja un sauc to par mīlestību? Un kā tiks galā tie, kas nezin mūsu valodu un stostās, kas neprot izturēt, kas pārāk jūtīgi, kas negrib karot, kas nemāk kauties, kas kauties māk, bet nemāk uzvarēt? Tie visi iet caur ūdeņiem šai dienā, kas pašķīrušies viņu priekšā, bet daži pāri tiem, bet citi peld starp ūdens zālēm, maisiņiem un ļaužu atkritumiem. Un jūs uz tilta, kas ir jūsu daļa? Jums bērni matu ligzdās dziesmu dzied. Jūs augstprātīgie vērotāji, dodieties uz mājām un savām sievām godu atdodiet. Un jūsu iedomas nav viņu darīšana. Un pat ja vārdus atdosiet jūs tam, kam viņi pieder, viņas nezudīs, bet brīvas kļūs no jūsu apsēstību, robežām un važām. Lūk, plīvo pilsēta, lūk, debesīs zied ievas, lūk, izaug cilvēki no ziedu kauslapām, uz kurām rakstīts sievas.